kopumā 12 Kurzemes un Rīgas profesionālo skolu audzēkņi Ventspilītikās amatu svētkos, bet šoreiz nevis, lai dalītos savu amatu noslēpumos, bet gan, lai parādītu savus talantus. Vēsturiski izveidojies tā, ka ik gadu šie amatnieku svētki notiek, un parasti tās ir tā kā skolu vizītkartes. Skola atbrauc, sevi prezentē ar dziedātājiem, dejotājiem un radošajām darbnīcām, un pēc tam vai nu paliek noskatīties, kā citi ko rāda, un tad vai arī brauc mājās. Šoreiz ir pilnīgi jauns koncepts, un Ventspilī izdomāts, ka mēs gribam, lai visi piedalās šo svētku kopējā radīšanā, un visi 550 bērni, jo šeit šobrīd ir sabraukuši 550 jaunieši, visi vienkopus visu laiku būs zālē, uz skatuves, un faktiski veidos svētkus kopā. Uz teātrinām Jūras vārti skatuves tika sarīkot savā ziņā mazie dziesmu un deju svētki. Visas uzstāšanās notika pēc vienotas scenārija, kuru veidoja Solita Plēnica. Saskaņā ar viņas ideju visa darbība tika sasaistīta ar līgo tematiku. Latviešu talantīgie jaunieši spēja pārsteigt – tautas dejas, teātra māksla, vokālās dotības un pat mažorešu defilē. Esam jauns kolektīvs, pavisam jauns, mums ir pirmā uzstāšanās. Straukums ir? Protams, ir. Neliels ir. Ļoti jauki, tas man bija pārsteigums, kad Kuldīgas direktora gribēja arī šādu grupu arī pie sevis, Kuldīgā, un es esmu ļoti gandarīts par paveikto darbu, jo, kā jau meitenes teica, pirmā uzstāšanās, un es esmu ļoti gandarīts par paveikto darbu, un kad šuvēja talsu, šuvēja mūsējā, kas šuvēja man talsos tēpus, ir tikus ļoti lieliski galā ar šiem tērpiem, un kur vēl notiks vēl papildinām, jo šīs galvas rotas papildināsies vēl ar cepurēm. Mēģinājumi mums ir reizi nedēļā. Mēs satiekamies uz papiešu kurpītēm, visas ar mums nav līdz mūsu inventārs, bet ar tiem visi izmēģinām dejas soļus pie mūzikas un tā. Mažoreša stils, tas Latvijā ir attīstījies, pilnveidojies, bet viņš nav tik populārs, kā tas ir ārzemēs. Šim pasākumam Ventspils tehnikums gatavojās vairākus mēnešus, jo kā viesu uzņēmējiem bija jāpadomā par visiem sīkumiem. Šos ikgadējos studentu pašdarbības svētkus organizē Valsts izglītības satura centrs. Mums ir pašiem ļoti liels gandarījums tas, kad interešu izglītība profesionālajā izglītībā vēl joprojām pastāv. Mums ir unikāli bērni ar to, ka viņi mācās, viņi apgūst profesiju, apgūst vidējo izglītību. Sporto, dzied, dejo, spēlē teātri, sit bungas, pūš taures un dara visas labas lietas. Tie studenti, kas pagaidām vēl nav sadūšojušies uzkāpt uz skatuves, demonstrē citus savus talantus. Piemēram, Jekaterina un Daņils piedāvāja nodegustēt pašu pagatavotus cienestus. Mēs esam no Ciravas profesionāla vidusskola. Kas jūs esat? Mēs esam otrā kursa audzekņi no Pavāras profesijas. Aha, ko jūs gatavojat šeit? Šobrīd mums top sāļie groziņi un saldie groziņi. Ventspils tehnikums uzņēma viesus, tā teikt, svešā teritorijā, bet tas ir tikai pagaidām, kamēr tiek celts mūsdienīgais un jaunais šīs mācību iestādes kompleks. Noslēdzoties būvdarbiem, audzēkņu un pedagogu uzņēmas visus jaunajās un mājīgajās telpās. Gita Mārtiņsson, Tatjāna Saksa-Ganskiņa, Žodziņš, Kurzemes televīzija.